Ai netopītu skarbs, šai laikā skarbājā. Kas parāk skarbs, tas zudīs, kas mains beciet, tas lūdzīs un zaudē sasumu. Un zaudē sasumu. Ai netopītu rūts, šai laikā rūktājā, jo rūktums tad ap tevi cels cietumnieka režģus un varā pārdzīvos, un varā pārdzīvos. Ai netopītu bailī, šai laikā baigājā, jo to tik viņi vēlas, lai uzdotu mēs visi pirms cīņā sākusies, pirms cīņā sākusies. Vai neļauj sevi lietot, bet lieto laiku pats. Nekur nezūdīsi, mēs balstīsim viens otru, jo kopā varam daudz, jo kopā varam daudz. Ai nebūsim mēs klusi, šai baisā klusumā, nāks diena zemes zaļos. Būsim spēcīgi tad, laiks mums piederēs, šis laiks mums piederēs.